Nu, čau, Aleks. Var izpalīdzēt, padomu? Ko es visu tās vimbas tur ķer? Skatos internetā, Facebookā liek, tur copas lietās liek visur. Vimba pavasarī. Uz ko te viņas jāķer ir? Kad tos kaparus jārok, es saprotu, ja? Kaut kur te kapari? Uz kaut kādu garneli varbūt? Nu, tu tur tuvāk tam platam galam dzīvo, pasak moši. Vai, čau. Nu, čau, Arman, es te pie bitēm. Nu, to gan es nesapratu. Ko tu man prasi? Kāds gruntens? Nesaprotu. Tev, spinningotājiem, liec mierā grunteņniekus, lai jūs gruntenēm čaļi ķertās vimbas, bet mums tas jādara ir uz spinningu. Es nesaprotu. Tu aizbrauc uz bārtiņu, tur ir asari, tur ir vimbiņas un tur ir flakais, viņš tev parādīs. Vimbiņi tak nav izvēlīgi. Viņi ņems arī gumijas ziltiņu mazo. Džigits un aidā. Tikai atceries, Arman, ko atved uz upi, to pašu aizved mājās, ja? Nemēslojam, ja tu no Kurzemes gribi aizbraukt mājās vienā gabalā. Tas Aleks laikam domā, ka man jūtu nav šidā te pateikt. Labi, tas ir visi joki, bet tik tiešām tagad ir pavasaris. Putniņi dzied. Vimbas ķerās, vimbas, tur ķerās. Pilns internets. Ko man spinningotājiem darīt? Nu, es jau neko nesaku pret grunteņotājiem, bet nu, man ir spinnings un ir tā trakā doma, ka to spinningu var noķert vimbas. Nu, jau pa kādai jau viņas gadās. Īzamā ideja tāda. Spinningu mānekļi, mēģināsim noķert vimbas, un varbūt kaut kādas citas baltās zivis. Tagad es esmu viens, vietējie vīri vēl guļ, ko viņiem tur celties, jo pagaidām tāpadās nekas neķerās. Par to tad parunāsim. Nu, var teikt, ka baltās zivis. Nu, ja noķersim 700 gramīgi asaru, nu, nebūs tā, kad izgriezīsim ārā viņu pavisam. Atstāsim. Šodienas tēmu it kā baltās zivis. Un te Mārtiņš Babris ir iedevis savus visādus vabuļus, jā, te kaut kādus brīnumus, šitādas te ārprātas kaut kādas. Tā, nu, cik ir bijusi pieredze, tad, protams, nu, uz arī šitādiem tārpiņiem, kaut kādiem ķēmiem jau viņas arī ķerās. Tagad vienkārši mēģināsim saprast. Varbūt jāuzliek rozā. Šitie jau ir baigie, ne? Šitā tu vari sev sieva, tā kā kaut ko sadarījusi sliktu tiemet viņai zupā šito. Nu, pēc tam jums ir ļoti daudz laika copēt. Braukt vimbās varat pēc tam. Kad nedēļu, es domāju. Ideja jau ir traka. Godīgi sakot, es jau esmu noķēris, protams. Ik pa laikam te gadās baltās zivis, brekši, vimbas, sevišķi pavasarī. Nu, un tur, kur viņas ir koncentrētas, tas ir diezgan reāli viņas noķert. Nu, mēģināsim, cik to var izdarīt mērķiecīgi. Skatīsimies. Paskatīsimies, varbūt tagad tur vēlāk kaut kāda grunteņotāja būs, kā viņiem sokās. No feedera, protams, tur ir vienos vārtos pret spinningu. Tā jau redzēs. Zivs! Kāds asarītis. Klausies. Nav jau nemaz slikts, bet šitas nav 700. Šitas ir tagad jāgriež ārā ko, jo nav jau mēķi zivs ko. Nezinu, atstājamies šitādus, vai mēs viņus griežam ārā ko, montāžā klausieties. Rakstiet, atstāt vai griežam ārā. Šito mēs laižam apakaļ. Kurš nenoskatījās pagājušā sērijā līdz beigām? Tam pa muguru. Paskatieties, kas te ir.
Aleks teica, ka būs pa muguru, ja piemēslos. Nu, būs pa muguru. Tā kā skatāties. Arī šoreiz skatāties līdz pašām beigām. Skaidrs? Šito es savākšu. Jā, mēs esam Bārtas krastā atkal pie betoniem un akmeņiem un daudz zivīm. Pārgājām uz otru pusi, jāpamēģina šeit. Parasti ir miljonus grunteņotāju un fīderisti un vēl kaudzēm brekšus, vimbas, tur brekši 3 kilo, kārpas, sazonus. Šodien tur ir viens puika. Ko tas varētu nozīmēt? Nu, tad jums nav konkurence. O! Bet man liekas, ka tā nav mana mērķa vimba, bet tas ir labs asars. Paskaties. Šitādi te. Nu, nav mērķa auditorija, bet nu vai tad slikts asarīts? Tagad sarunāsim tā, ka mazākus pa šito mēs neliksim vairāk. Labi. Nu tāds foršs asarīts īstenībā. Nu, paņēmu uz dropšitiņu. Mums ir 8 no rīta, bez 10:08. 2 asarīši ir. Kas mums vēl ir? Mums vēl pipar rūgtais. Te, ai. Jā. Nu, te Aleksim ir darbiņš atkal. Aleksi, izskatās, ka šitien nav skatījušies. Un te pudelītes samētājuši. Tur vēl vien ir. Ko mēs ar to darīsim? Pa muguru. Vertakā. O. Asars lielais atkal. Nu, atkal asars. Un lielāks kā tas iepriekšējais, tāpēc jūs viņu redzat, tāpēc mēs viņu neizgriezām ārā. Un šitā jau pat normāli asari, klausies. Beigās brauc uz vimbām un saķer labos asars. Nu, arī gadās. Ej, apakaļ. Viņiem tagad ir... Es paņemšu to kociņu, pabakstu. Nu, un kas tad te ir? Nē, nu te tiešām ir, Aleksim būs darbs, pa muguru šitiem visiem. Bum, šitā tā. Kas tad tas ir? Jā. Tur ir kaut kas neparasts. Nē, es nezinu, tad. Vai nu aizāķēts, vai nu. Es iešu tur. Tu nost, paskatieties. No šito kātu īstenībā bija forši, viņš tāds ass un parabolisks atstrādāja. Klausies, es cik rudenī pie jums biju.
meklēju šitos asarus. Jā. Viņi nebija. Bija tikai. Man nebija. Jūdeni. Un kas tad tev ir? Man ir baltā. Šodien tev tā ir mērķa auditorija. Tā, lai visi redz, kur tā gumija un kur tas āķi. Tas viss ir mutē. Tas nav kaut kas āna. Hei, nu šitas ir forši. Ne? Es visu laiku saku, kad vien lielāk asaru, un tad es viņu nelikšu vairs kamerā, bet šitas ir riktīgi liels. Šito te mēs laidīsim apakaļ, pasties viņam pilns punts ir. Šito te mēs laižam apakaļ. Nu? Ej! Tos pīpāru rūktos tikai nesadzeries. Bet šito te vimbu, mēs varam paturēt 5 vimbas. Šito vimbu. Kur vimbotāji viņas liek? Maisiņos, kaut kādos uzglabājumos tīkliņos, bet mums nav. No jā. Mēs kastē. Šito te mēs kastē. Un katrs mēs varam 5, tas ir pēc noteikumiem, ja nav licenzētā. Nu, tad beigās varbūt uzcepsim, uzkūpināsim, kaut ko izdarīsim. Nu, kur kaste? Nezinu. Nu, mums tā pieredze liecina, ka vismaz šeit tās vīmas labāk ņem uz dropshot. Viņus arī ņem, piemēram, parasto džigu, jā, šitādas arī noķēras. Bet uz dropshotu tā kā labāk ir. Bet kas ir vēl būtiski, kā es upgradeoju savu dropshot sistēmu, es viņu uztaisītu mazā pavadiņā. Tā baltā zivs tomēr te labāk iesūc. Šitas riktīgi labi strādā, nevis kā ir klasisks dropshots, bet tādu mazu pleciņu. Un tad ir vispār nāvējoši. Vispār jau šito nedrīkstēja rādīt. Šitā ir briesmīga sistēma zivīm. Visām mazajām un visām, kas negrib ēst. Īsumā tātad pa tiem dropshotiem šitam ir garāks tas plecs. Nu šitam te ir bišķiņ garāks tas plecs. Un es esmu novērojis, ka šitām mazajām zivīm un arī negribīgajām zivīm ir daudz labāks, kad ir tomēr tas pleciņš. Tas ir daudz briesmīgi, bet, teiksim, lielam zandartam nekad es šitādu netaisītu. Tur vajag stingrāk. Īsumā, kā viņu var uzciet, es nerādīšu visu, bet tā ideja ir tāda, kad jūs te ieliekat āķi, ja, un tad jūs vērpjat viņu šitā te. Es domāju, var saprast. Savērp vienkārši uzsien te mezgliņu un te mezgliņu. Un viss jums ir tāds pleciņš izveidojās. Kāda 0,2 aukli, 0,22. Viss, kas ir vajadzīgi. Nu, un tad vienkārši pa ķeršanu, ar ko es esmu noķēris, tad ir tās grušas saucamās. Šis ļoti labi ķer balto zivi. Slepens māneklis, ļoti slepens. Brekši, vimbas, viss viņas klūp virsū. Nu, un te visādi tādi te ķēmi. Tādi mazi āķīši, mazi ķēmi. Nu. Viss tas strādā un šodien mēģināsim. Nu. Pagaidām mums te asari ķerās, kas arī nav slikti. Uzlikšu kaut kādus tādi te briesmekļus. Uzliksim šitien te tagad. Šī pa maz šī jālaiž vaļā. Tā liekas, cik viņai mērs. Nu, vimbā mani dārgie draugi ir 30 cm. Nu, var jau būt, ka viņai ir, bet laidīsim vaļā, bet klausies, kas taka... Es ar saku, sāk spirināties vienkārši nokļūt. Šitāds, jā. Nē. Nu, labi. Tas viņā āķī. Tas vimbotājs ir šitas īstenībā. Šiķīgiem neķera. Nu, labi, pats ir man te kaut kā karājās kaut kā. Es esmu sagatavojis divus komplektus. Mikrodžiks parastais būs. Varbūt kāds breksis iesūks. Nu, šito jau jūs esat redzējuši impulsi. Un tad ir man jauns kāds Exped. Šitas ir viendaļīgs tāds interesants aparāts. Tagad man testam ir, un viņš ir tāds diezgan parabolisks un ass. Bet tajā pašā laikā baigi locāts, jūs jau redzējāt, kā viņš man sametās.
Un nu, tāds voblerīšiem un dropšotam mazajiem būs pašā laikā. Nu, un spolīte tā pati, kas man pagājušais bija Vanford, bet es tagad uzliku to pašu auklu, tikai 4. Jā, jo tu tomēr ir upe, un upē ar 8 dzīves auklu plānu. Tur būs ātri vien jums būs beigas. Nu, tā es neieteiktu pat. Tāpēc tagad ir 4, viņa ir rupjāka. Nu, izturīgāka pret abrazīvu, jā. Nu, un šitāds, nu, īstenībā, es biju domājis, ka nav šausmīgi piemērots tik īsts kāds, copēji no krasta, bet īstenībā viņš ļoti labi tiek galā. Tālu met. Nu, forši. Tas tā īsumā vienkārši pa inventāru. Nekādu, teiksim, galīgo mikroku nevajadzētu, ja tur 3 grami tādu, tad būs pa maz, bet, šitam ir 2,10 grami un tam ir līdz 6 grami. Bet tas ir laikam atkal asarītis. Klausies. Tu man teici, ka, ja gribi vīmas, tad jāuzliek tas rozā. Uzliku rozā un 2 asari pēc kārtas. Upa! Nu šitas jau nemaz nav slikts asarītis. Arī tāds resnēdara. Tikai tas teica, ka jāuzliek rozā, tām vīmbām patīk, uzliku rozā. Un ņem asari. Jā, tāds. Tāda vaina. Pagājušais bija apmēram 4 asari un 7 vīmas. Tām arī saliecies. Tādi asari. Nu jā, mums ar tām vīmbām ir kā ir, godīgi sakot. Sistēmas mums strādā. Dropšotiņš tāds neliela augstam, bet problēma ir tāda, ka tās vīmas izskatās, ka nav. Tas ir pazudušas, bet toties ir atnākuši arī diezgan liela astari. Tā domāju vienkārši, kur tās vīmas varētu būt, jo viņas īstenībā šausmīgi daudz, kur var būt. Mēs esam Bārtā te pie tilta, un domāju, viņas ir nākuši šo ceļu cauri Liepājas ezeram visam. Tur gāzušas, tad viņas ir bijušas arī centrā, viss šitās milzīgās zivju masas, par to ir vērts aizdomāties, vai ne? Starp citu Liepājas ezerā, protams, ka tagad ir liegums makšķerēt ar mākslīgo ēsmu. 1. maijā varēs. Un arī licences tur varēs nopirkt. Un savukārt citos ūdens tilpnēs, piemēram, Lielupē, arī var nopirkt ar manu copu aplikāciju vīmbu licences. Tad tu var ņemt 8 vīmbas, piemēram. Tāds apmēram mums tas stāsts ir tagad. Nezinu, es te skatos, tā Bārta tik gara, tur jau varbūt, ka tās vīmas ir sen jau
uz nāštu aizgājušas. Nezinu. Vēl viens tāds interesants notikums būs 15. maijā, būs spinningošanas sacensības virtuālā vidē, varētu teikt, un var pieteikties caur manu COP aplikāciju, un arī Facebookā tur būs izziņots, un tas ir kopā ar biedrības sporta makšķerēšanai tāds jauns formāts, ja, kā saka. Un tātad sacensības notiks virtuāli, jūs ķersiet katrs savās vietās noteiktā laikā, balvas būs īstas, diezgan labas, kas arī vēl tāda, man liekas, ka galvenā balva, es nezinu, bet viena no balvām būs varēs uz nedēļas nogali ar Q7 Audi izgāzt. Vai pa dubļiem šitādiem, vai pa šosei ātri, kā kurš grib. Tā apmēram īsumā. Jāpameklē mums vēl tās vimbas, varbūt, kad uz vakaru kādas vēl ķersties. Pagaidīsim Andreju, viņš kaut kad atbrauks, tad viņš jau pastāstīs vēl par balto zivju ķeršanu, kāda viņam pieredze. Tāds mums plāns. Kādas vēl 2 vimbas vajadzētu noķert. Breksti? Es nezinu, ko vēl. Ķerās tikai jāsaka. Pagaidām tā. Ew, ir! Tur jau tagad es vimbu stādu. Malas stādu. Liktīgi labāk. Man bija tikai reāli tā, ka 100% viena vimba. Mēs mēģinām noķert vimbus, tikai vimbus. Mums arī 3 vimbus. Spinnīgi, jā. Un kā sanāk? Ne, 3. 3 ir, jā? Ja tev ir 3, tad jau mēs tam līdzīgi. Aha. Tas jau brekši pagaidāt. Brekši, vimbas. Jā. Forši? Tev, bet neizšķirts ar vienīgiem feederistiem. Pārsvarā bārtā vimbas ķeram uz dropshot un uz pilktiem mānekļiem. Jo kā jau vimba, kā sieviešu dzimts pārstāv, viņai patīk viss košs. Tad lūk, pārsvarā izmantojām dažāda veida slagus. Tad ir arī baksī tipa ar twister astītēm. Viena no labākajiem mānekļiem ir larvas, tās saucamās, ļoti universāls māneklis, jo ņem principā praktiski gandrīz visas zivs. Sākot ar asaru, beidzot ar vimbu un breksi arī. Tāpat tās ir dienas, kad ļoti labi strādā vēžveidīgie, piemēram, mošja, kurai ļoti daudz visādas kustīgas daļiņas ir, un līdz ar to arī ļoti labi zivi pievilina. Un arī ļoti labi ir saucamās perčika babkas dažādu veidu krāsās. Ir dienas, kad vimbas ir ļoti rīgas, kad praktiski, ir vienalga, ko jūs tur liksiet virsū, viņi ķers to mānekli, kurš var būt arī daudzreiz lielāks. Protams, ka tā copa nav tik laba, tad vajadzētu mēģināt tādas nevisai lielas māneklīšas un spilgtāk krāsā likt. Pamatā būtu tie pamat mānekļi, ko mēs šeit Bārts upē izmantojam tieši vimbu un arī citu balto zivju ķeršanai vēlāk, māja mēnesī, kad aktivizējās breksis uz nārstu. Vimbas mūs ir pametušas. Jāsāk trenēties bigbaitam, ne? – 2,6 metru zivju nav. Kas arī neizbrīna. Jo šodien copas arī nebija. Tālāk bija copas. Kaut kāda veģetācija zemē mēs varam pamainīt režīmu. Uz mītu čirpes, lai viņš ir šaurāks stars, tad redz uzreiz vairāk var redzēt, ka tur ir kaut kāda zālīta apakšā. Kaut kāda mēsliņa. Pie krasta laikam te dziļāks būs. Bet tāds baigākos zivju bārus balto nemaz neredz.
Domāju, ka tas arī izskaidro to, kāpēc mums tās vīmas te nav baigi biezā slānī šodien. Nav jau tā, ka vīmas te nāk uz metienu, ja? Asarīši tikai. Gadās priecājamies par lieliem asariem. Labdien! Zīves atved? Glābi mūs! Mēs nemākam to balto zīvi noķert. Mēs tev te jau visu dienu gaidām. Tā kā visi gānījās pa tām vīmām, ka neļaut copēt, un tad, kad mēs beidzot atbraucam copēt vīmas, ķerās asari, kas arī nav slikti, bet tagad pēc līmenis ir atgriezies. Zini, kas ir pa lietas, kā pateikt. Viena, kāda mums šobrīd ir pati galvenā no šodienas. Tāda, ka mēs redzam tikai vienu fīderistu. Tad tikai viņu parunāt. Cik, kā tu domā, viņš ir noķēris? Vīmas? Nu, divas. Ir labā ziņa tā, kad mēs esam noķēruši 3 vīmas, un viņi arī noķēruši 3 vīmas. Tas nozīmē, ka spinnings pret vienīgo fīderi, kas šeit ir konkurēt spējīgs, bet sliktā ziņa ir tāda, ka vīmas te nav. Nu, Normons jau nedos sabelot. Mēs taču te bija dienas, kad viņas tiešām trakoja. Tu gribi noķert asaru, bet ķerās vīmas. Nu labi. To pat nevar izskaidrot. Vīma? Asaras liels. Tā ir zivs. Mēs nezinu, ko mēs redzējām. Parād to mānekli. Višķi virsū. Ārprāt. Priekšnieks, ja? Jūs te neko nemākat ķert. Re, kur jums ir. Nu, Vēžam vaļā? Vēžam vaļā? Nu, droši vien. Nu, tagad tu esi. Tagad tu nevar vairs nekur izbēgt, Jā. Tagad tev jāpastāst par šito visu. Tā, nu, nedaudz iepazīstināšu varbūt ar tādu spinningošanas kā paveids, kā nano jigs, jeb mormodročs vai mormo spinning. Nu, katrā ziņā tās tēmas, kas ap to ir apvīts, ir diezgan daudz. Tiekšu, kā Latvijā varbūt tas nav pārāk populāri, bet pats es noskatījies vairāk mazāk no Krievijas makšķerniekiem šo tēmu, un gadus 2 atpakaļ es viņu pamēģināju. Pirmajā gadā varbūt man īsti tas neizdevās, tās nianses varbūt nesapratu, bet pagājušajā gadā jau tas daudz labāk aizgāja, un var teikt, ka ar šo metodi, teiksim, var noķert jebkuru zivi, kas ir šajā brīdī ūdenī, ko jūs varat konkrētā ūdens tilpē atrast, un nedaudz iepazīstināšu, kas tas tāds ir. Kātiņš ir pats vieglākais, kas vispār ir iespējams. Nu, uz doto brīdi Latvijā lielas iespējas nav, tad mēģina atrast, kas ir kaut kādos internetu plašumos, un tas tāds kātiņš līdz 3 grami. Var teikt, tāds foreļa tipa kāds. Aukliņa ielikta, nu, pats smalkāko, ko es varēju uz doto brīdi atrast, tas ir pēc Japāņu 0,2 pīta aukliņa, uzstīt uz nelielas spolītes, un galā var teikt, piesienam vienkārši parastu ziemas mormišu. Attiecīgi, tā kā mormišs ir dažādiem svariem,
Attiecībā no ūdens tilpnes mēs atkal izvēlamies smagāks vai vieglāks. Un, ja to salīdzinām tagad ar Krievijas makšķerniekiem, es strādāju ar diezgan rupjiem rīkiem. Teiksim, tā varbūt būs laiks, pāriešu vēl uz smalkākiem. Ko tad mēs liekam galētai mormiškai? Ja tā skaitās spinningoši, tas nozīmē, ka mēs izvēlamies mākslīgos kaut kādas gumijas, kaut kādas mākslīgos tārpiņus un tā tālāk. Te man ir tāds viens cops entuziasts uzdāvināja tādu nelielu kā sākuma komplektiņu. Te, protams, arī tādas jau mikrodžiga tēmas, bet pavisam mazās tādas gumijas, kas nu tiešām der kā uzliec tādai standarta mormiškas izmēram. Ja mēs paņemam to standarta mormišku tādu, kas varētu būt un piemērojam pavisam nelielu gumiju, sanāks kaut kāds tiešām tāds mikrodžiga imitācija vēl mazākā izmērā. Kuri galvenā atšķirība var būt no mikrodžiga, ja mikrodžigu mēs cenšamies izspēlēt uz grunts, tad strādājot ar mormiškām, pamatdarbība notiek ūdens slāņos. Attiecīgi mēģinot piemānīt tā brīža aktuālo zivi, kas tur mīt un aktīvo. Ļoti labi noder tādos ūdeņos, kur varbūt ir zivju maz, kur varbūt ar lieliem mānekļiem tā darbošanās varbūt nav īsti piemērot, tad mēģināt ar kaut ko tādu. Drīzāk tā ir izklaide, nosauksim to tā. Varbūt ne nopietnas zivs ieguvs instruments un veids, bet kā izklaide, kā teiksim tā. Kaut vai tāds viegls komplīņš vienmēr būtu atrasties mašīnā, kur var paņemt līdzi un kaut vai kādā mazāk grāvītī var mēģināt kādu zivtiņu izmānīt. Ja pagājušais gads bija tas gads, kas man var teikt izšāva nedaudz jau šī tehnikā strādājot, zivs var noķert visdažādākās, ieskaitot ar balto zivu, kas ir mailīti raudiņas plicīši, un, protams, arī plēsīgā zivs, tas pats asarīts un līdaciņa, bet izmēru ziņā te iespējams var sagaidīt pārsteigumus. Pamat zivs, protams, būs neliela izmēra, bet tas nenozīmē, ja tenī ūdenī ir kaut kas lielāks, ka viņš nevar noķerties arī uz to mormišku. Šo tēmu noteikti tagad ir tāds moments vēl pavasarī, varbūt, ka to jau var mēģināt, bet šodien ir pirmā diena, ka es to pats esmu izmēģinājis šī sezonā. Viss vēl ir priekšā. Tu ātri parādīja, ka tas strādā atbrauc priekšnieks. Nekas mums te neķerās, neko nevaram vairs noķert. Tas iemet savu mormišku piu. Ja teiksim, tā mērķis bija noķert zivi, tad mēs to izdarījām. Par izmēru varbūt citreiz. Forši. Ja jums šitās te visi interesē, mēs varbūt ka varam kādreiz vēl paskatīties. Jā, Liepājā ir pāris piemērotas vietas, kur to tiešām var pamēģināt pa vasaras mēnešiem. Tur nav vajadzīgi, tā saka, ne zābaki, nekas. Atbrauc sportiskā formā, paņem mazo kātiņu un uz dambīt projām. Protams, tas viss ir foršs process, droši vien arī mazai paaudzei jaunai arī tas varētu būt interesants, jo notiek, ka zivs ir daudz, vai ne? Zivs ir daudz. Šodien mums tāda eksperimentālais variants, un Sofija atkal pierādīja, ka viņa ir interesanti. Es braucu nedēļu apakaļ šeit ķert asars un ķērās vienkārši vimbas, un visi tur, tā vimba, nav tā vimba, bet mēs to vimbu noķērām arī uz spinningu. Un tā kā vēl laiks jums ir, es domāju, ka vimbas jau arī māja sākumā ir noķerams, un redz, uz spinningu var noķert vimbas, un baltās zivs arī. Tā kā... Čau! Kas varbūt ir sirdī spinningotājs, neatmetam domu arī par balto zivtiņu. Protams, jo viss taču ir zivs. Tieši tā. Tagad gan čau! Kas tad te mums ir Vimba Express darbībā? Tā domā, ka tā ir Vimba. Tā vajadzēja būt Vimba. Mums pēc blieziņa jau bija. Ir? Nav liela, bet ir, jā. Kas tas ir? Tas ir sapals. Tas ir sapals. Ļoti labi. Kā mēs te ķeram baltās zivis? Ko viņš paņēma uz tādu brīnumu? Uz to fišapiņu, jā. Cik viņš ir liels? Es jau 20 cm uz 5. Vēlreiz, jā. Ķeram vimbas. Šodien labāk. Redzi? Slepeno grušu.
Tādu mazu vimbiņu, šitā jau laikam ir zemēra. Nu, kur viņi tur ielīd? Nu labs ar visām zālēm un dubļiem, kā tā vajag. Tāda nav liela, bet ir. Nu kā tad ķerās? Lieguma laikā ko? Zivu noķert ir nereāli, vecīt. Aha. Un kāpēc tad? Nu tā ir, nu neķerās. Vajag jau kaut ko iedot atpakaļ tai davai? Nevis tikai paņemt. Varbūt. Aleks lieguma laikā neķer zivis. Aleks lieguma laikā. Lai iekšā zivis. Askat.